Dainas ģimenei piedzima neplānots, un jau pavisam agrā vecumā viņš nokļuva bērnamā un pēc kāda laika internāta skolā. Visu savu apzināto bērnību un arī jau tad, kad viņš sāk kļūt pieaudzis, Dainis izjūt naidu pret saviem vecākiem. Vēlme atriepties brīžiem kļūt tik stipra, ka ik pa laikam tā pārvērtās pat domās par slepkavību. Tikai sākot apmeklēt draudzi, Dainis saprata, ka viņam ir jāpiedod mammai. Par to lūdza gan viņš pats, gan viņa mājas grupiņa, un viņam bija vīzija. Viņš redzēja sevi, ka viņš ir piedevs savai mammai un brauc ciemos pie viņas ar torti un ziediem. Bet tai pašā laikā viņš saprata, ka tas prasīs laiku un arī pārdabiska Dieva palīdzību. Liktenīgais pagrieziens notika inkaunterā, kur Dainis spēja uzrakstīt mammai garu mīlestības vēstuli. Un viņš zināja, ka tagad viņa sirds ir brīva no naida, no rūgtuma, no nepiedošanas, un ka viņš ir pilnībā piedevis visus pārdarījumus. Pagājušajā nedēļā piepildījās Dainis sapnis, un pēc 31 gada viņam bija sirsnīga atkal redzēšanās ar savu mammu. Mana liecība, kā es uzaugu un kā es satiku mammu, mana bērnība bija grūta. Ja teica, mamma mani neplānoja, negaidīja. Viņš iepazinās ar kādu sievieti, kuru kolkozā slauca govis un sāka ar viņu kopdzīvi. Tā pasaulē nācu es pēc nostāstiem piedzimu tupat fermā, ja mammai ļoti ātri sākās dzemdības un tikai pēc tam mani aizveda uz slimnīcu. Kad biju 2 gadi, izkritu ārā pa logu. Man tajā laikā mēdza gan smēķēt, gan iedzert. Bet šī notikuma viņa tiesa atņēma vecāku tiesības, bet mani ievēdēja bērnamā. Tā es uzaugu bez māca mīlestības, un dzemdienu arī tēvs man to nespēja dot. Kad man bija 9 gadi, mani izņēma ārā. Tomēr to izdarīja aiz pienaukuma, nevis aiz mīlestības pret mani. Pēc bērnu nama tiku ievietots internetu skolā, kur mācījos kopā ar garīgi atpalikušiem bērniem. Mana bērnība un nākotne bija sabojāta. Reiz gribēju iet normālā skolā mācīties kā vispārējie, taču man tas bija liekts. Kaut arī palika skolā bija pats labākais, tas man mierinājumu nesniedza. Bet kādu laiku tēvs aprecējās otrreiz. Un man bija auģa mamma, bet arī viņa man nemīlēja. Viņai tuvāka bija viņas paša meita. Ģimenei jūtos kā bārenis, gadiem ejot, mani radās sāpes, rūgtumus un vēlāk arī jo naids. Es redzēju, kā citi bērni brauc ciemos pie saviem vecākiem un ziediem dāvanām. Viņi savukārt tiek cienāti ar kaut ko garšīgu. Mana sirds asiņoja, tajā bija sāpes, rūgtumus un naids un vēlmi nogalināt savu mammu. Nodomāju, mana dāvana būs kārtīga beisbola noja. Nodauzīšu, lai paliek slapja vieta. Laiks gāja, šī doma kļuva vien spēcīgāka. Kad tēvs nomira, auģa mamma no manis atteicās. Es sāku strādāt pie saimniekiem par vēdera tiesu. Manas alkas pēc atriebības bija sasmieguši kulmināciju. Tomēr jau vairāk par to domāju, jo drosmīgāk jūtos. Tā pašā laikā satika kāda sievieta, kur man stāstīja par Dievu un aicināja uz draudzi. Tomēr kolēģis darbā uzvandīja mani vēlmi atriepties, un mēs sākam pat kaut plānus, kā to iztenot. Tā mani turpināja šī cīņa, līdz es sapratu, ka man kaut kas jāmaina savā dzīvē. 2007. Gadā pieņēmu Jēzu par savu kungu un nožēloju visus savus grēkus un slepkavības plānus. Pēc kāda laika nonāca draudzē, kritis pasaulē. Tieši šeit sapratu, ka man jāpiedod savai mammai, taču izvērtās par smagāko cīņu manā mūžā. Pirms inkontera noslogumā gribēju uzrakstīt mammai vēstuli, bet man drebēja rokas un asaras liekā no krāna. Toreiz arī neko tādu neuzrakstīju. Vēl nespēju piedot viņai no sirds. Manā sirdī bija rēta, tomēr tā mums nolēma cīnīties, kā mērķi nolikas spēju piedot savai mammai. Par mani lūdza grupiņa un pats arī es lūdzu. Man bija mērķis, vīzija, kas pilnībā dziedināts no naida, rūgtuma, nepiedošanas un braucas ciemos pie mammas ar torti un ar ziediem. Tomēr, lai cienītu šo cīņu, bija vajadzīgs laiks un lūkšanas. Pirms pusgada esot draudzē,
lūkšanas momentā inkonterā sapratu, ka nu spēju līdz galam piedot savai mamai un esmu brīvs no rūgtuma naida. Pirms tam knapi ar asarām varēja uzrakstīt trīs rindiņas, bet tagad uzrakstīju mamai mīlestības vēstuli lapas nabā un pusē un vēl nācās ņemt palīgā otru lapiņu. Pagājušo nedēļā īstenoju savu ieceru, es braucu uz ciemos pie mammas. Viņa iznāca man pretī un es domāju, ka izkusīšu no asarām. Mēs pavadījām visu vakaru kopā, pārājām daudz lietas, kad stāstīja mammai par savu ticību un draudzi un Dievu. Viņa uzmanīgi klausījās, kad šķīrāmies autobusu pieturā, mēs apskāvām viens otru. Un viss naids un rūgtums, kas gadiem bija plosījis mani sirdi un vēseli bija aizgājis. Un nodomāju, cik pretīgi, ka kādreiz varēja pērināt atriebības domas par savu mammu. Šodien mēs sazvanījāmies un ar internetu starpniecības palīdzu mammai atrast labāku darbu lauksaimniecībā. Vēlos arī viņai uzdāvināt bībeli un plānoju pa pastu sūtīt izdrukātas mūsu mācītājas vētrenes. Sirdī jūtu, ka esmu pilnīgi piedevis savai mammai arī pats esmu spēris konkrētus soļus. Man vairs nevajag, lai mana mamma lūgtu piedošanu par manu izpostīto bērnību. Tagad es esmu piedevis viņai pats un vairs nepieminu ļaunu pagātni par ļaunu. Pirmkārt, paldies Jēzum, viņš man darīs brīvu no naida un nepiedošanas. Otrkārt, paldies mācītājiem un viņu komandai un mājas grupai, kas lūdza par mani. Un paldies arī manai sieviņai, kur mani stiprināja, kad man bija grūti. Un šobrīd es audzinu mazu meitiņu, kuras mīlu un kuru Dievs man ar Dievu spēks var viņai sniegt to, ko pats agrā bērnībā nesen esmu saņēmis. Ja tevi grauž un aicu rūktumus un nepiedošanu, tad iesaku vienmēr piedot visiem, kādi apmeklēt draudzes lūkšanas nometni, inkonteru, esiet sveitīti.